Diezin vai atradīsies kāds latvietis Sīrijā, kurš nekad nav dzirdējis airētājas Sanitas Pušpuras vārdu. Daudz no mums ar aizturētu elpu ir sekojuši viņas sasniegumiem sportā. Kā rakstīts vienā no pieteikuma vēstulēm, tādus sasniegumus ne tikai Īrijā dzīvojošie tautieši, bet diaspora vispār tuvākajā nākotnē neatkārtos. Divus gadus pēc kārtas Sanita ir ieguvusi pasaules čempionas titulu, bet nākamgad izcilā sportista piedalīsies Tokijas olimpiskajās spēlēs, un tā viņai būs jau trešā olimpiāde. Pirmais sākums aidēšanā bija Latvijā, tas bija 15 gadi, kad mana trenere, viņa bija man pirmā un vienīgā trenere Latvijā, atnāca uz skolu, meklēja garas meitenes un... Un es domāju pierakstīties arī, pamēģināt, kas tā tāda airēšana ir. Līdz tam nebija nekad ne laivu redzējusi, nezināju, kas tas ir. Un līdz pēdējiem brīdiem es domāju, ka vienieks būs smailīte. Visu laiku mēs gājām tur lielās laivās četrniekos, un es domāju, ka vienieks būs smailīte. Bet vienieks bija tāds pats kā četrnieks, tikai mazāks, kur tu brauc uz atpakaļ un tu īsti neredzi, kur tu brauc. Un, jā, iepatikās, ka pirmiem treniņiem iepatikās airēšana. Latvijā startējot, labākie panākumi bija zem, kas saucās U23 jauniešu grupā. Man bija bronzas medaļa pasaules čempionātā, un gadu vēlāk es un vēl viena meitene mēs vinējām universitātes čempionātu. Un tie bija mani pēdējie panākumi Latvijas, zem Latvijas karogu. Nebija vairs tādas iespējas, bija jāstrādā un jāmācās, un nevarēja vairs īsti to visu pavilkt. Un, augst senioru līmenies nebija tik labi, lai man būtu diezgan labs atbalsts no valsts, un tāpēc īsti neredzēju, kā es varētu turpināt trenēties un sevi uzturēt bez strādāšanas, tā kā nācās izvēlēties. Mums pirmais pārsteigums, kad mēs atbraucām, bija nedēļa vēlāk, kad mēs uzzinājām, ka Patriks ir vēderā jau, un tad mums it kā nācās izlemt, vai mēs paliksim Īrijā un pacīnīsimies, vai brauksim uz Latviju atpakaļ, jo tur it kā būtu drošāk, palīdzība vairāk, un tad mēs nolēmām palikt un pacīnīties paši, un tā arī cīnīmies vēl līdz šim vien paši. Draudzi atbrauc no Latvijas ciemos ar savu meitiņu, un mēs izdomājām aizbrauksim uz zoolisko dārzu, un braucāmies uz zoolisko dārzu, un kā nomaldījāmies mazliet, pabraucām garām tam pagriezinām uz parku un aizbraucām taisni, kur gar upi, kur tieši visa airēšana notiek Īrijā, Dublinā vismaz. Un ieraudzīt arī brīdi tieši laivas trenējās uz ūdens un par to pietika. Mēs trīs vien jau atradām kontaktus un man liekas, es vēl biju stāvoklī ar Danielu, mūsu jaunāko bērnu un pāris mēneši nebija, man liekas, bija dažas nedēļas vecs, kad mēs jau bijām airēšanas klubā, sarunājām laivu un laikus, un tā tas viss arī sākās nejaušības pēc. Nu, tā pamazām, jā, gadu pēc gada, tur kā gribējās arvien ātrāk un ātrāk braukt, gribējās labāk braukt, un diezgan daudz palīdzēja arī vietējie, kas no klubiem, un treneri, kur ir brīvprātīgi, arī daudz palīdzēja, un palīdzēja atrast inventāru, un kas bija vairāk piemērots, un programmas deva, un trenēja, un tā arī sopa solītim kaut kā tikām līdz... Sākumā jau bija ideja, ka vajag braukt olimpiādu, bet tad es jau biju tikko pēc dzemdībām un sapņoju par olimpiādu, un tad, cik man bija 4 gadu vēlāk, jau bija jābraukt olimpiādu. Tas sanāk, nu, diezgan... Dumļi, man liekas, mēs tā iedomājāmies, ka tā var vienkārši to izdarīt, bet kaut kā izdarījām. Jā, kvalifikācija bija diezgan grūta, un tagad atskatoties, es pat nezinu, kāpēc es domāju, ka to var izdarīt, bet man liekas, tā nebija es netik stipra, netik ātri, lai to izdarītu. Man liekas, tas bija tieši tas, ka, nezinu, likās tāda misija bija, kad vajag un viss. Un tenī brīdī, kad es iegāju komandā, tad... Tur nebija ļoti daudz nebija neviens īsumā palicis no iepriekšējās olimpiādes, pēc tā cikla visi bija aizmieši projām, tad mēs bijām tādi salīdzinoši jauni, zaļi nepieredzējuši sportisti komandā, un mums bija tas darbs atkal tā kā celto līmeni Īrijā augšā atkal, un neviens jau īsti tā nelūd pakaļ nemet, pirms tā es sev pierādījis, un pagāja daži gadi, kamēr mēs tikām līdz tam līmenim, kad varēja to minimālo finansējumu dabūt, un
diezgan grūti gāja. Mums bija laiki, kad mums īsti leduskapī maz, kas bija iekšā, jo bija jālai benzīns, lai varētu aizbraukt trenēties. Un kredītkārti bija izsmelti līdz minimumam, tikai tāpēc, lai varētu to sapni ķert rokās. Un, nu jā, tagad, ja pastās atpakaļ, tad liekas, ka nu, no manas diezgan sautīgi bija ģimenei to visu uzlikt virsū, bet nu, īsti neviens pret, nu, pretenzijas jau droši vien, ka bija, bet nu, kaut kā likās, ja mēs esam iesāguši, tad ir jāturpina un jācīnās līdz galam. Un, nu, tā pagāja laiciņš, kamēr atmaksājām visus parādus un varējām atkal nostāties uz kājām. Jā. Pirmo reizi es esmu kvalificējusies, kā lai saku, nevar teikt pa īstam, bet pareizā veidā, ka es esmu kvalificējusies jau gadu iepriekš, un tagad man ir 10 mēneši, man, lai es sagatavotos uz olimpiādu. Pirms tam man bija jākvalificējās, iepriekšējā 2 reizes kvalificējos maijā, un jūlijā jau bija jābrauc olimpiādē, un tas ir diezgan tāds stresains pasākums. Tā kā šoreiz mēs varam izbaudīt tagad to procesu, kā, ir, kā tas ir, kad var gatavoties olimpiādē, nesatraucoties, kad varbūt mums nekvalificēsies. Pirmā olimpiāda, jā, man liekas, pirmā bija tāda ļoti īpaša, jo, kā jau es pieminēju pirms tam, kvalificēties uz olimpiādu bija tā kā misija. Un likās, ka, es domāju, man treneri pat neticēja, ka es varēšu kvalificēties, bet viņi man tāpat atbalstīja. Un, tāpēc tas viss likās tāds ļoti īpašs un būt tur bija tā kā dāvana gandrīz vai. Un otrajā olimpiādē pilnīgs pretējas emocijas atkal tur bija. Es biju cerējusi nostartēt daudz, daudz labāk, bet atkal nepaveicās ar laika apstākļiem un izlozēm. Un rezultāts bija tieši tāds pats kā pirmajā olimpiādē. Kas likās negodīgi, jo es biju daudz stiprāk un ātrāk jau tenī brīdī. Bet, nu, tas bija tas brīdis, kad likās, ka visas vairs nekad negribu nekur braukt un pietiek. Un, bet jau braucot mājās no olimpiādas, jau sēžot lidmašīnā, es zināju, ka es mēģināšu vēlreiz. Un, protams, ģimenes dzīve visi ir pakārtot sportam. Ikdiena ir diezgan tāda neinteresanta. No rīta pamodies, vai trenēties, atnāc mājās, paēd paguli, paēd atkal un atkal brauc trenēties, atbrauc mājās jau vakars. Paēd un ej atkal gulēt un tā visu laiku. Un citreiz ir vairāk trenīt, tad sanāk, kad mājās netiec. Tad mēs ēdam turpat centrā un tur arī trenējamies savus 3 vai 4 treniņus dienā, kas paredzēts, un tad braucam mājās vakarā. Man lielākā nožēla ir droši vien tas, ka bērni dēļ tā ir cietuši diezgan daudz, jo mums nav bijis laika viņus izvadāt uz viņu sporta aktivitātēm, tāpēc sportiski vecāki, bet bērniem nu, nav laika viņus spiest to darīt, jo citreiz viņi tagad tādī vecumā, kad viņi īsti negrib vairs neko darīt, un mums nav spēka viņus dzenāt. Tak, jā, pēdējā pāris gadi bija diezgan grūti, mums bija, mēs zaudējām pāris cilvēkus mājās, un tas bija tas brīdis, kad mēs apzinājāmies, ka ir grūti būt projām, jo tu nevari vienkārši pieskriet klāt. Un, nu jā, sarežģīt, ka tu esi jauns un aizbrauc projām, tu par to nedomā, un tad padzīvo kaut kur vairākus gadus, un tu kā, tā kā krustcelēs, tu nevari it kā braukt atpakaļ un negribi, bet tam īpašā laikā tu saproti, ka mājās ir palikusi ģimene arī mamma, māsa, brāļa, tēvi. Un, Tad liekas tā sarežģītāk. Nu jā, mēs pēdējos pāris gadus izbaudījām to visu pēc pilnas klaps, kā saka, tur Kaspar tās aizgāja no mums, mans patās aizgāja, un tādī pašā gadā mana māsa dabūja savu diagnozi, un viņa šogad diemžēl aizgāja. Jā. Nu, tieši tāpēc domāju, ka šogad tā medaļa, ko mēs dabūjām, tas... Kas ir tas, kas dzen to visu darīt? Sportot, stulbums droši vien. Krūti pateikt, es ambīcijas droši vien. Un man jau liekas, Kaspars arī mani dzēni, jo ir bijuši gadi, kad viņš ticējis man vairāk nekā es pati savās ticējis, un tad viņš man turpina tā kā, nu, tikai ar labiem vārdiem, arī ar rūkto patiesību, citreiz paspēr uz priekšu. Padusmojos un tāpatē, un turpinu darīt. Un tagad es redzu, ko viņš ar to visu bija domājis pēc pēdējiem pāris gadiem, kad jā, man vienmēr ir bijis iekšā tas potenciāls, bet kaut kas vienmēr ir traucējis viņu pilnībā sasniegt. Un,
Nu, tagad, protams, tas, tā pēdējā olimpiāda droši vien, uz kuras gribu aizbraukt un kārtīgi lietas padarīt, kā nākā šoreiz, cerams, ja veselība atļaus. Un tās divas zelta medaļas, kas sevi nopelnīs no pasaules čempionāta, tās vienmēr būs mūsējās, neviens tās neatņems mums vairāk. Un tad, tas vien jau liekas, ka ir bijis vērts cīnīties. Un, labi, es sēžu laivā un vicinu tos airs, bet arī pašā laikā Kaspars mājās uztais ēst vai pieskata bērnus un pats strādā. Un bija brīdis, kad viņš strādāja, gāja uz koledžu un pieskatīja bērnus, kamēr es dzīvojos pa nometnēm. Un, diezgan grūti tā, jo mums jau nav tās palīdzības aiz stūru. Un, nu, ir bijis laika, ka mēs atlidinam mammas uz šajieniem, lai viņas mums padzīvo un mums palīdz drusku vieglāk, lai ir. Un šovas ar Kasparu mammu nodzīvoja pie mums gan visu vasaru, jo manas praktiski mājās nebija. Bet tā kopumā paši arī cīnamies. Un es jau nevaru teikt, ka es esmu vienu pati to visu nopelnījis, jo man nebūtu Kaspars, es to nebūtu darījis. Kad es startēju par Latviju, man bija tā kā savi panākumi arī ar Latviju, tā jau nav. Un viņi bija tie, kas man iemācīja smagi strādāt, kā trenēties. Un tad liekas, ka ar to arī viss beidzās. Un tad, atbraucot uz šeit, tas viss sākās atkal. Un man likās, ka par cik īrī bija tā, kas man palīdzēja tur tikt. Nu, es nevaru tagad ņemt palīdzību no īrijas un arī pašā brīdī vēlēties kaut kas būtu startējis par Latviju. Tad mums ir cita dzīve tagad un visi tā kā nu, drusku savādāk. Un īrī mums ir davas tās iespējas, ka es varu startēt atkal un cīnīties par medaļām un visu pārējo. Un tad pašā laikā treneri, tā pirmā vienīgā treneri, kas man bija, viņi vēl aizvien man ļoti atbalsta, un tāpēc varbūt, ja viņi nebūtu bijuši tik atbalstoši Latvijā, tad varbūt es būtu nožēlojis, bet arī pašā laikā ļoti labs atbalsts man no viņiem arī ir, un trenerīte bija tur šogad arī, kad es vinnēju medaļu, un tas ļoti daudz nozīmē, un atbraucot uz īriju arī, tikko es sāku airēt, es jutos vairāk integrējusies arī. Kā palīdzēja justies atkal tā kā mājās. Man bija sava vieta, kur iet, kur airēt, un jauni draugi un vispārējais. No tiem cilvēkiem, kas ir apkārt, es nekad neko sliknās dzirdējusi. Un man jau liekas, ja cilvēki sāk sportot, viņiem jau nav uzreiz tā doma. Nu, jā, arī ir. Tāpat tās jau tas ceļš uz to pašu virsotni ir diezgan garš, un tanī laikā tu satiec cilvēks, iepazīst cilvēks, cilvēki iepazīst tevi. Un es stipri šaubos, ka kāds pēkšņi pateiks, netrenējies vairs ar mumsiem, tu mums nepatīc. Man jau liekas, ka sevi šinī laikā iebraucēja visur un ļoti daudz. Un, ja arī ir tās bailes, tad man liekas, tām bailēm vajag vienkārši pārkāpt pāri un pamēģināt. Un, ja vienā klubā varbūt būs kaut kādi sliktāk cilvēki, bet kuriem nepatīk, tad ir arī citi klubi, kuri var aiziet. Un, bet kopumā, man liekas, cilvēki ir jau ļoti izpalīdzīgi un ļoti tādi laipni. Es tiešām neesmu satikusi nevienu tādu, kas teikt kaut ko negatīvu. Varbūt aiz muguras, bet arī tādu, nezinu, stipri šaubos. Internetā vienīgais, tur gan visi drosmīgi. Jā, es par to esmu domājis, bet tā īpašā laikā es negribu par to domāt, jo viss tas visa enerģija pašlaik tiek novirzīta sagatavošanās priekš olimpiādes. Es ticu, kad viens durs aizvērsies, būs cits, kas atvērsies, un ar tā domu arī pašlaik dzīvojam. Un tā pieredze, ko es ieguvu šeit trenējoties un dzīvojot pa šitiem gadiem, es domāju, gan jau, ka kaut kur būs viņai pielietojums, kaut vai trenējot bērnus vai mēģinot vadīt kaut kādas nodarbības, vai mēs kaut ko izdomāsim.